Raidījums tapis sadarbībā ar maizes ceptuvi Salas maize un uzņēmumu Gemos. Bieži vien sociālajos tīklos mēs paši sevi pamanamies diezgan nievājoši nodēvēt par reņģēdājiem. Pārstarā to dara tie, kas patriotiski jūt uzplūdā ir devušies prom no Latvijas. Jā, var jau visādi par sevi ganīties, bet interesanti, vai ir slikti būt reņģēdājiem? Otrs jautājums, kurš tomēr ir lielāks reņģēdājs, mēs vai igauņi? Manuprāt, ka mūsu šefpavāram Vadimam ir atbildi šo jautājumu. Sveiciens visiem un tu, daļi mēs tiksim skaidrībā, vai latvieši ir reņģēdāji vai nav. Ar šī vakara ēdienu mēs būsim vienu solis priekšu, ka mēs esam reņģēdāji. Mēs esam vairāk čempioni, jebkurā gadījumā, jā. Vai ne? Jo šokar, kā jau arī mēs tagad esam iesākuši to raidījumu maratonu, par, kas veltīts ir Latvijas jubilējas 100 gadiem, mēs gatavosim tradicionālo zivju, tā kā ne, no tradicionālās zivs, var teikt, ne? Teiksim, kā ir reņģu. Reņģu ēdienu. Reņģu ēdienu. Nav parastā milti, ola uz pannas, jā. Kā mēs esam pieraduši. Bet šis ēdienis, tas nosaukums, kā saka, visiem liks, tā kā, pajautot, kā? Kāds iespējams? Reņģu pudiņš. Pudiņš manā izpratnē vispār ir saldais ēdiens, bet ja tu saki, ka no reņģē var taisīt arī pudiņu, tad taisām pudiņu. Un kas raksturīgi, tad neba jau mēs tagad to uz vietas izdomājām. Reņģu pudiņu, cik es saprotu, ir taisījuši vēl 800. Gados vai pat vēl senāk. Un kāpēc, lai mēs to nedarītu tagad? Kāpēc mēs varam atgriezt to, kas bija tieši kādreiz. Tā. Kas mums ir vajadzīgs reņģu pudingam? Mums ir vajadzīgas reņģes, smukas, svaigas. Teiksim, ka tikko no izmakšķerētas. Jā. Blakus. Jā, reko vēl ar astītu vicinās. Pirms desmitiem vēl vicināju vēl. Baltmaize, krējums, sīpoli, sviests, piens, olas. Diezgan daudz sastāvdaļas. Diezgan... Varētu būt sarežģīts ēdienis, bet nu redzēs. Galvenais, ka diezgan grūti krāmējās galvā. Piens, reņģis, baudmaize, bet jā, labi. Tas ir tā kā... Tas salikums liek cilvēkam aizdāvāties, ka jāiet ir... Uz aptieku. Pakaļ ogli. Bet es ticu tev, Vadim, un es ticu mūsu senčiem. Viņi mūs sliktu nebūs mantojumā recepti atstājuši. Tā kā viss būs labi. To mēs redzēsim raidījumā beigās. Jā. Ar ko es sākšu to, ka... Ar pienu. Mums ir vajadzīgs filejas nazes. Jā, filejas nazes. Tātad tas ir viens no tiem nažiem, kam jābūt saimniecībā katrai nama mātei, katram nama tēvam, var cikot jebkuram, kurš gatavojies. Viņš... Atšķirība. Šito nevar pārļurcīt. Mhm. Šitais mums ir... Aha. Pieti jebkurai asakai. Mēs kas ir? Atkaulosim reņģes. Es sapratu, mēs ņemsim reņģu filējas. Jā, tieši tā. Un ar to ņemšos es, un bet Gintam es iedošu divus uzdevumus. Vienlaicīgi. Ar pirmo tu tiksi galā, tā kā nebūtu paspējis mums sākties raidījums. Labi, uzskatu, ka tas jau ir pabeigts. Pabeigts, jā. Otrs ir sīpola. Smalka sīpola. Pirmais uzdevums tāds, ka ļaušu to paņemt bļodu, baltmaizi iemērcēt pienā, lai mums viņam mirkst. Vienkārši saliekam apliemu, lai mirkst. Tieši tā. Varbūt nedaudz ar roku vēl uzspied, lai tas piens nedaudz uzpald augšā. Es pa to laiku ņemšu mūsu reņģītes. Cik mīlīgi izklausās reņģītes. Viņas jau tā ir maziņas. Vadims jau pasaka tā – reņģītes. Jā. Tas tā liekas uzreiz, ka tās ir kaut kādas tādas mīļas radībiņas, kas dzīvo akvārijā, un tā mēs viņus ēdīsim. Mēs viņus ēdīsim, un mēs viņus vienkārši smuki nofilēsim. Tas ir, zini kā, tas ir tā kā mūsu, ne, itāļu sardīnas, bet mums ir savas sardīnas, mums ir reņģes. Kaut kas ir līdzīgs savā ziņā.
starp šīm ziltiņām. Viņas abas divas ir maziņas. Un abas divas ēd. Bet sardīņas arī maziņas. Ja salīdzina reņģēm. Ir arī, nu, ir arī aptuveni, sardīņas ir aptuveni tādos pašos izmēros, kā tieši reņģes. Bet, nu, mums ir galvenais ir nogriezt galvu, atvērt kuņģīti, izņemt visus nevajadzīgās lietas, kas maisīs dzīvot. Un? Atkal Vadimā pamodās medicīnas students, kurš ir anatomikumā uz praksi. Atveram kuņģīti. Savā ziņā operāciju mēs kaut kādu taisam šobrīd. Jā. Tad pirmais uzdevums mums ir vēl nedaudz pielēsim pienu, lai pavisam ir pāri. Un mums tas tāpat tas šādi izskatīsies. Nu, visi zina, kā kotletēm mēs iemērcam maizi. Taisam mājas apstākļi. Tā ir kaut kas līdzīgs arī šeit. Tagad mēs to darām. Jā, visi jau. Jā, galvenais virtuvē nebūt skopam, tad viss arī izdosies. Piena nekad nebūs pa maz, kā saka. Mums ir. Mums vēl ir bovis vēl. Dažas. Jā. Tā, sīpols. Tieši tā. Sīpols tieši tā ir ripiņas, kubiciņi. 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 Atkal mūsu mīļie labie kubiciņi. Smalki. Eksāmenti atkal tev būs, jā? Ja? Smalki kubiciņi. Jā, smalki kubiciņi. Gīni, pastāsti, cik tu ēdienu zini, kurās ir iesaistītas reņģes, izņemot milti, ola un cepimus pandas? Nu... Ļoti grūts jautājums. Nu, jā. Tev kā īgauņu saknes arī tu biji ieminējies par īgauņiem. Jā. Arī īgaunijā? Tad tu paprasi vēl, cik īgauņiem ir tāda ēdiena. Nu, kaut ko no īgauņiem mēs esam taisījuši, tas bija zivju pīrāgs. Jā, un Vadims pie zivju pīrāga gatavošanas mums teica, ka arī reņģis tur var izmantot, ja ļoti grib. Ļoti laba atmiņa man ir raidījuma vadītājiem. Protams. Un tieši tā, šis pats process, kāds šobrīd notiek, var arī izmantot arī zivju pīrāgam, tradicionālajam igauņu. Bet šķiet, mēs patiešām ar igauņiem visu laiku sacenšamies. Iedomājies, igauņi izdomā, ka no reņģiem un no zivīm var cept pīrāgu. Teju vai torti. Jā. Mēs izdomājam soli priekšā, mēs taisam pudiņu. Pudiņu. Kā saka, mēs ejam, jā, vienā solī. Cīnamies par to reņģu karaļvalsti vai kā. Bet man liekas, ka visu tālāk no mums visiem ir Somi, jo tā, kad tu izkāp no kuģa Somu pusē, proti Helsinkos, tad tur patās netāli ir tāds smuks laukums, kur tevi metās pabarot tur vesela virkne dažādi ēdinātāji, un visiem viņiem ir tāds tradicionāls, nu, laikam jau tradicionāls ēdiens, maz mazītiņas ziltiņas apcepts klasiskajos miltos, bet viņš ir baigi garšīgās. Viņš var tā, ar visām asakām, kādas ir tādas arī ēst. Sīpols ir, ja? Sīpols mums ir. Tagad mēs neapstādināsim Gintu, jo viņš jau ir iekarsis, iesildījies jau. Mēs viņam ļausim rīkoties ar sīpoliem tālāk. Jāuzliek būs sviestiņš. Paņemsim pāris pinciņas sviesta. Un ļausim visu nedaudz izkust sviestam. Un mēs sīpolnēs cepsim, mēs viņu tā kā sutināsim. Ļoti lēns uguns. Tas ir kā vāku jāliek virsū, ja? Nē. Tas ir ļoti lēns uguns. Tad mēs viņu tā kā, var teikt, kā vārīsim sviestā. Tas process ir. Bet runājot par pudiņiem, nekad dzīvē neesmu sastapies ar to, kad no zivs produktiem nerunāsim par lasi, par to, bet no reņģēm var uzgatavot pudiņu. Jā. Laikam, man liekas, ka man tāds aizdomas
nāk galvā par to, kad, kāpēc tieši reņģi pudiņš, kāpēc tieši pudiņš, kāpēc tas vārds pudiņš. Man liekas, ka vienkārši varbūt tajā posmā, kad tas šī recepte varbūt tapa, varbūt pasaulē nāca tas vārds, tas pudiņš, un viņu lika visos ēdienos. Visur pēc kārtas, vai ne? Tad sīpola pudiņš, reņģi pudiņš, kartupeļu pudiņš. Kartupeļu pudiņš. Bet varbūt arī godīgi sakot, pašlaik man vēl nav pat nojaušana, kā tas viss varētu izskatīties. Man arī. Es zinu, kā izstās cepta reņģe, un zinu diezgan labi, bet starp citu, reņģis mēdz būt, šito es bēr iekšā un tad sūtur. Reņģis mēdz būt pie mums ceptas divos variantos, pa sauso un marinādē. Var uzcept un ejas sausas reņģis, un var uzcept un slapjas, kā saka, ja? Iemarinēt, jā. Un kā tas notiek? Nu, tad es taču nezinu, es neesmu to darījis, bet es zinu, ka... Dirdēsies, jā? Un mamma tā dara, man garšo, bet es nekad neesmu viņai prasījis, mamu, kā tu to dari? Jā. Iemācīs, un pēc tam mēs liks man pašam taisīt. Nē! Marināt, tas ir, tā varētu būt tā klasiskā tomāte, jā? Nē, tur kaut kas ar etiķi un tā pa vienkāršo. Kā siļķi marinēt, jā? Jā, kaut kā tā. Bet ar visu ar galvu, ar visu vai arī tā kā es tagad notripoju? Nē, galvu nost, bet ne jau, protams, tikai filējumu. Ar visu vidēju asaku. Tā grauza. Neviens no reņģu asakā man tā nav vēl, kā saka, mocījies un dzīvo joprojām. Nē, es domāju, ka nekas jau nenotiek, ja viņš ir labs atceptas, viņš reiz mierīgi tāpat. Visi jau nosaka, cik daudz rausa. Raidījums tapis sadarbībā ar maizes ceptuvi Salas maize un uzņēmumu Gemos. Tā, šis te man ir ar, viss tas ar kaut ko jāmaisa. Jā, un tev tieši blakus arī ir kaut kas, ar ko maisīt. Jā. Nu, es jau esmu gandrīz jau pabeidzis ņemties, nu, teikšu atklāti. Es domāju, jūs arī esat pamanījuši to un jau pateikuši, kad diezgan ķēpelīgs darbs tas viss ir. Kad, ai, nu, nafiga, tas ir vajadzīgs, tas pudiņš. Bet, nu, paciešamies, pagaidam, kad mēs liksim jau uz šķīvi. Zini, nav, man liekas, tik traki, jo visur tur, kur var nopirkt svaigas reņģis, parasti gandrīz vai ir, nu, ja ne rīnga, tad cilvēki jau ne tur netrūkst. Jā. Mēs zinām, ka kaķiem populārākās zivas ir reņģis, vai ne? Jo. Kurus parasti. Bet ne katram kaķim veicās piedzīmi tur, kur viņi zvejo. Jā. Kā tu domā, Vadim, vai pagatavot garšīgu ēdienu dzīvniekam ir tikpat sarežģīti kā cilvēkam? Vai kā tu, varbūt tu zini, varbūt pasaulē vispār ir, teiksim, dzīvnieku pavāri? Ir. Pieņemsim, mums ir pasaulē tādi cilvēki kā miljonāri, kuri dzīvo lielās mājās, kuriem ir savi pavāri. Un katram ģimenē, protams, ir bērni un ir arī mājdzīvnieki. Pārsvarā bērniem gatavo kaut ko atsevišķi, pieaugušiem kaut ko atsevišķi un arī neaizmirst arī par suņiem. Viss populārākais, nu, kaķiem, suņiem, viss populārākais, ko es esmu sastapis, ir pārsvarā varo ar vistas filē suņus. Vai nu vārīte, vai nu vārīte. Ar vistas filē pudiņu. Pudiņš, jā. Varēja tā nosaukt arī, bet pārsvarā tā ir vistas filē, tā varētu būt zivtiņa, bet nekādā kategorijas, nekādas garšvielas, nekādas sāls, nekādas pipars, tīra filē. Vienreiz es esmu pats personīgi vienā restorānā, kad biju strādājis, biju gatavojis jēlu vistas filē tartaru sunim.
Ir pat ir bijis arī tā. Tartars tas ir, kad visu smalki, smalki un jā. Sagriežas, jā. Reņģis mēs arī tagad nedaudz sagriežam smalkāk. Ne smalki, bet nu, vismaz mēs sadalām tādās gabaliņos viņus. Jā, un ja jūs gribat ar šo te reņģu pudiņu uzcienāt arī savus spalvainos draugus, tad garšvielas nelieciet klāt. Jā. Man te viss ir tāds, nu. Apstājies visiem. Jā. Nu, to mēs jums jau rādīsim pārējus septepus. Raidņas Pipras Mēles, reņģis studijā ir, pudiņš notiek, gids stāv savā vietā. Sutinas sīpols. Man liekas, ka izmizot tās reņģis ir vieglāk nekā uzsutināt sīpols. Cik te bija reņģis? 20 varbūt kaut kādi gavaliņi, bet nu, kaut kāds laiks aizgais ir. Maize ir iemērkusies, krējums ir sagatavots, olas arī nedaudz jāsagatavo. Pat to laiku, kamēr vēl olas mēs sakulsim, mēs paņemsim un izspiedīsim maizi nos no piena. Tā kā mēs parasti to darām kotletē, tāpat arī mēs šeit darām. Un liekam pie sīpoliem. Oh, tu redzēji ko? Un turpinam to visu sautēt. Varam pielikt nedaudz plusiņu, pultiņu uz augšu. Jā. Vēl vienu. Šādu procesu jūs pirmoreiz daru savā dzīvi karjerā, tā kā. Jā, bet iedomājies, ka bija taču kādreiz laiki, ka cilvēki to darīja katru dienu. Darīja gandrīz vai katru dienu, un tas bija normāls ikdienas ēdiens. Kā saka, vīrs pieņemsim, brauc no darba. Man tad jau nebrauc. Virs sūta vēstules ir. Jāja, viņš jāja no darba. Aulekšoja ar bērīti māju. Ar balodi aizsūtīja sievei ziņu, lai gatavo reņģu pudingu, jo jau brauc, viņš jau jāja mājās jau. Jā. Tas vairāk, lai tas viss cepjās. Pa to laiku sakulsim olas. Runājot par daudzumiem, nu tā arī aptuveni ir. Sanāk viena sīpola galva, vidēja lieluma, kaut kādas, varbūt tie lielās, tosteru maizes, ja mēs ņemam, tad kaut kādas četras, trīs olas, kāds divas karotas krējuma mies, pikots sviesta. Tas, ka vispopulārākais pudiņš, kas ir pasaulē, sastopams ļoti daudzās vietās, restorānos, un receptes tas ir šokolādes pudiņš. Jā, kad tu teici, ka mēs šodien gatavosim pudiņu, tas bija pirmais, kas man ienāca prātā. Ja? Jā, un tad es domāju, kurā brīdī tam šokolādes pudiņam var pielikt reņģis. Jā. Visu sutinam. Tā, lai mums, kā saka, maizīte smalki sasautājas vienā masā. Es domāju, ka reņģis mēs varam jau likt klāt. Un arī sautējam turpat. Paliek mums tikai divi sastāvdaļas, kamēr Gins darbojas ar pannu. Es sagatavošu cepšanas pannu, kur mēs to pudiņu cepsim. Es domāju, ka mums tur šajā traukā ielīdīs. Skaities, kā jums mājas ir, īstenībā, jo viņš ir mazāks, jo labāk. Jo, nu, var arī taisīt arī lielā pannā arī un lielā. Ja kaži pannā tādu pudiņu, tad labāk ir, protams, lai viņš ir augsts, jo viņš noteikti kā pudiņiem viņam ir jāuzputojas, redzēsim, kā mums nāks ar šo pudiņu, bet viņš ir jāizmērē ar sviestu. No visām. Varbūt, ka pa smalko, ja to daru, tad katram savā traukā liek uzreiz jau. Jā. Gins man ļoti labu, kā saka, pielaboja mani. Katram savā jātrauciņā smukā, tā kā šokolādes pudiņš tiek tā. Jo, ja jau pudiņš, tad pudiņš. Tā var arī tā arī, jā. Tā kā mums šeit ir daudzīgi liela ģimene, tad mums ir jāsagatavo
vairākiem cilvēkiem. Es domāju, ka mēs varam jau likt olas. Un tad būs omlete. Kaut slīdzīgs būs, jā. Un ieliksim krējumu. Pēc divas karotas. Un pēc neilgas brīža mēs jau parādīsim, kas mums tur taps. Cik labi ir atgriezties atkal savā mīļajā labajā darba vietā, jo te man nekas nav jādara, te es varu skatīties, kā Vadīms turpina zivju, jeb konkrētāk reņģu pudiņu. Vismaz man ir mierīgi ap sirdi, jo es zinu, ka sīpo vairāk mums nevajadzēs. Nevajadzēs. Pavisam nedaudz. Tikai pusielas mums tas produkts tagad ir. Pusielas olas. Var teikt par olām, jā. Un tad mēs to visu liekam iesmērētā formā ar sviestu. Viss, kas mums šeit ir tapis. Parasti tā, kad runājot par zivīm, reti, kad gribas teikt vārdu smaržo. Šis ir tas gadījums, kad es pat teiktu, patiešām tas viss smaržo, nevis, nu... Nevis kā mums. Nu, nevis tā kā parasti. Nostāsti par reņģiem, ja? Bet vēl pāris piciņas sviesta uzliksim pašā virsējā kārtā, kas noteikti būs vajadzīgs, lai būtu tāda zeltīga roziņa. Es tagad sapratu, lai šo ēdienu dabūtu līdz gatavībai, cilvēkam ir nepieciešama cepeškrāsnes, bez tā nesanāks, vai ne? Jā, un mūsu skatījumā mūsu šveicārs man palīdzēs ar durvju atvēršanu. Mēs laidīsim iekšā, paskatīsimies, no sākuma kādas minūtes 5-8, mēs pacepsim 180 grādos, un tad jau, ja viņš būs tāds smuks, tad mēs varēsim noprezentēt jums arī mūsu šīs dienas reņģu putiņu. Ja Vadīms teica, ka mēs paskatīsimies, tas nozīmē, ka mēs stāvēsim un skatīsimies. Tā. Vadim, to, ka mēs esam reņģēdāju čempioni, tas tagad ir neapstrīdāms fakts, un visi pārējie var drudžaini atpūsties, jo mums ir sanācis tas, ko mēs gatavojam. Tieši tā. Kas tas īsti bija? Reņģu pudiņš. Pudiņš. Reņģu pudiņš. Turklāt no tiem laikiem, kad tāda veida vēl mūsu vecvec mammas un vēl senāk. Es pieļauju domu, ka šī recepte patiešām ir ļoti sena. Vadīms teica, ka reņģis var pasniegt dažādos veidos. Ceptas vai ceptas. Šis ir tas retais gadījums, ka mēs redzam, ka reņģis tomēr ir iespējams izmantot vēl arī kaut kā savādāk. Nu, un, protams, ja mēs plosamies tik lepnā virtuvē kā šī, kur ir pieejamas visādas gardas lietas, kā, piemēram, bazilika lapas. Bazilika lapas un vēl kaut kas. Lapas. Tad, nu, jā. Apmēram tik smuki izskatās reņģu pudiņš. Latvijas jubilēja veltītas receptes no manām rokām Ginta palīdzības ir tapušas. Un pat tiešām pats nedaudz esmu izbrīnīts, ka tas ir tik forši. Tas ir tik forši un smuki. Un kad ir pelnījis arī restorāna līmenī pasniegšanu. Jā, tieši to es laikam varu piebilst. Mēs esam tagad tik lepni, mums ir tik skanīgi itāļu, franču, vācu, amerikāņu nosaukumi, bet mums pašiem, mūsu pašu pudiņš senču recepšu grāmatās ir kaut kas burvīgs. Kāpēc mēs to piemirstam un kāpēc mēs barojam mūsu turistus ar viņu pašu ēdieniem, ja mums ir kaut kas tik forši? Atgriežam atpakaļ mūsu aizmirstās receptes un gatavojam mājās. Veiksmi jums darbos! Un brienam jūrā pēc reņģiem neslinkojam. Tiekamies pēc nedēļas. Raidījums tapis sadarbībā ar maizes ceptuvi Salas maize un uzņēmumu Gemos.